Savukārt Vašingtonā nu pat vēl vienu tādu kā uzvaras pakāpīti savā karjerā ir izcīnījuši divi latviešu gleznotāji, kurus vieno ne tikai amats tajā profesionālajā mākslas pasaulē, bet gan arī tajā dižajā Latvijas Mākslas akadēmijā. Tas ir Mākslas akadēmijas rektors Aleksejs Naumovs un prorektors Kristaps Zariņš. Aleksejs Naumovs un Kaspara Zariņa kopizstāde Riga and World Cities Live Paintings sāk Rīgas Eiropas kultūras galvaspilsētas 2014 pasākumu kopu Amerikas Savienotajās valstīs un ir kā mākslinieku ceļojums no Rīgas līdz Vašingtonai un Ņujorkai, no Hongkongas līdz Venēcijai, Parīzei un neskaitāmiem citiem galamērķiem. Izstādes atklāšanu kuplā skaitā apmeklēja Vašingtonas nozīmīgāko galeriju un muzeju vadītāji, diplomāti un citas prominences. Aprīlī izstāde būs skatāma arī Eiropas Savienības delegācijas telpās Vašingtonā.